Re, viss ēters ir te! Pieaugot sabiedrības pieprasījumam pēc zināšanām, kā atšķirt patiesību no meliem, nepieciešama medijpratības stratēģija. Tā ir viena no atziņām, kas šodien izskanēja šim tematam veltītā konferencē. Tajā ārvalstu un pašmāju eksperti spriež, kā uzrunāt tās sabiedrības grupas, kuras tradicionālos medijus regulāri nelieto vai tiem neusticas. Konferencei sekoja līdzi Ilja Kozins. Konferences medijpratība ceļakartas mērķis ir sekmēt medijpratību Latvijas sabiedrībā. Lai to panāktu, Latvijā ir vajadzīga kvalitatīva žurnālistika, ievadrunā norādīja valsts prezidents Egils Levits. Mums ir nepieciešama kvalitatīva žurnālistika un spēcīgi, daudzveidīgi lokālie mediji, lai Latvijas medijpratīgajam iedzīvotājam būtu pieejami dažādi, kvalitatīvi un uzticami informācijas avoti. To, ka ir jāstrādā pie Latvijas iedzīvotāja medijpratības, apliecina arī pētījuma dati. Saskaņā ar šogad veikto Latvijas faktu pētījumu 84% Latvijas iedzīvotāju atzīst, ka sastopas ar viltus ziņām. Aptuveni trešdaļa respondentu izjūt, ka viņiem ir vajadzīgas papildu zināšanas, lai atšķirtu melus no patiesības. Vienkāršos vārdos runājot, medijpratība ir zināšanu un prasmju kopums, kas palīdz atšķirt patiesu informāciju no sagrozītas, tendenciozes vai atklāti nepatiesas. Piemēram, rakstā, kas atrodas sadaļā sabiedrība, ar nosaukumu bez Covid testa nevarēs iekļūt poliklīnikā un neuzņems pat ātriem, tiek vēstīts par valdības lēmumu, ka turpmāk ārstniecības iestādēs varēs iekļūt tikai ar ātriem Covid-19 antigēnu testiem un šos testus veiks arī ātrās palīdzības izsaukuma laikā. Taču nekur tekstā neparādās tas, ka šie testi būs bez maksas. Tāpat viscaur tekstam ir jūtams arī autora viedoklis, lai gan nekur nav norādes, ka tas ir viedokļu raksts. Lai iedzīvotāji spētu ieraudzīt neusticamas informācijas pazīmes, Latvijā jāizstrādā un jāievieš medijpratības stratēģija. Konference zināmā mērā ir tāds atskaites punkts šodien, kur mēs varam satikties un izrunāt un saprast aktuālo situāciju, saprast starptautisko pieredzi, un tad tas nākamais ir vienoties par to, kādi tad ir nākamie soļi, kā mēs to īstenojam. Konferencē ar pieredzi dalījās arī daudzi ārvalstu eksperti. Viņa norāda, ka lielāka uzmanība medijpratībai jāpievērš arī skolās. Mēs visi zinām, ka skolotājiem ir ļoti daudz darba, un iespējams viņiem ir nepieciešams atbalsts veidojot atsevišķu mācību priekšmetu, kurā būtu vairāk laika, lai analizētu medijpratības problēmas. Eksperti arī norāda, ka jāuzlabo sadarbības starp dažādām valsts iestādēm, kas īsteno medijpratības iniciatīvas. Ilja Kozincovs, Peršovics, Latvijas televīzija.